Re, viss ēters ir te! Šobrīd mums studijā pievienojusies veselības ministra Ilze Viņķele. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat ar mums šorīt. Esat paudusi, ka nevarat atbalstīt akcijas nodokļu samazinājumu alkoholam, un tagad tiek runāts par akcijas samazinājumu uz laiku, lai cīnītos, nu, teiksim, akcijas karā ar Igauņiem, par ko mēs te runājam arī medijos jau vairākas nedēļas. Kādus draudus akcijas samazinājumā saredzat kā veselības ministra? No pētījumiem, kas skatās, kas ietekmē alkohola patēriņu, tāda tā kā aksioma jau 93. Gadā apstiprināta ir, ka 1% punkta palielinājums nodoklī alkoholam tā patēriņu uz alu samazina par 0,3%, vīnam par 1% un stipriem alkoholam par 0,5%. Tas nozīmē, ka akcīze vai nodoklis alkoholam ir viens no visbūtiskākajiem patēriņu ietekmējošiem rādītājiem. Tā, tad samazināsim, tad ies patēriņš uz augšu. Tā, tas varētu būt, bet tas, kas manī dara cerīgu, ka šobrīd finanšu ministra retorikā un premjera retorikā parādās vārds samazinam uz laiku, tad tas vismaz raida signālu, ka mēs neiesaistamies šajā, manuprāt, bezcerīgajā un arī bezjēdzīgajā karā ar Igauņiem. Bet jums ir dati par to, cik, teiksim, pēdējo 5 gadu laikā, kā ir mainījies alkohola patēriņš Latvijā? Ir samazinājušies tātad kontrabandas patēriņš, ja? Tā ir viena ziņa. Bet tas nav ar akcīzi īsti saistīts. Bet tas nav ar akcīzi, vienkārši tas ir uzreiz arguments, ko saka, ja ceļ akcīzi, tad palielinās nelegālā alkohola patēriņš. Ja? Tātad šis acīm redzot īsti neatbilst patiesībai. Bet mēs esam, diemžēl, ļoti sliktos rādītājos ar alkohola izraisīto slimību. Tātad statistiku un arī ar mirstību, kas ir atkarīga no alkohola pārmērīgas lietošanas. Un šie arī ir skaitļi, kurus, diemžēl, pagaidām šajā vienādojumā mēs neieliekam. Par citu tēmu, nākamā gada laikā ir plāns apvienot psihoneiroloģiskās slimnīcas. Nesen arī pati bijāt Aineša psihoneiroloģiskajā slimnīcā un pēc tam arī paudāt, ka redzat tai loģisku vietu Latvijas veselības aprūpes sistēmā. Un to piemēram, neapvienos. Aineša vārds iepriekš izskanējis arī ļoti negatīvā gaismā. Dažādi gadījumi, kas labi ēnu par šo slimnīcu nemet. Kāds bija jūsu iespējas par problēmām šajā slimnīcā? Kas tur ir saknē? Pirmām kārtām tā ir bijusi neizpratne par to, kā mēs ārstējam un ko piedāvā bērniem ar ļoti smagām psihiskām diagnozēm. Un patiešām tur ir bijuši gadījumi tālākā pagātnē, ka bērni ar diagnozēm, kuras nepieprasa būšanu ilgstoši izolētiem slimnīcā, tur ir atradušies jāuzteic gan kolektīvs, gan arī īpaši valdes priekšsēdētājs doktors Aigars Kišūro, kas gada laikā ir paveikuši ļoti, ļoti ievērojamas izmaiņas, un šobrīd ir piesaistīti papildu speciālisti, ir viens ārsts klāt, ir audiologopēds, klīniskais psihologs, tātad tas personāls, kas patiešām piedāvā kvalitatīvu ārstniecības procesu. Ir skaidrs, ka vienmēr būs ļoti smagi slimi bērni, kuriem atrašanās slimnīcā būs nepieciešama. Gan lai to stāvokli stabilizētu, gan lai ļautu vecākiem atvilkt elpu. Un līdz ar to skairs, ka Aineša slimnīca pastāvēs, un es ceru vēl ar papildus pakalpojumiem, jo, kā slimnīca pati redz, tur varētu būt iespēja attīstīt, piemēram, palīdzību bērniem ar smagiem ēšanas traucējumiem, ārstējot tos kopā ar ģimeņu klātbūtni, un arī bērnus ar smagām depresijām. Valdībā nesen prezentēts veselības ministrijas informatīvais ziņojums par plāniem vispār kopumā stiprināt psihiskās veselības aprūpi. Diezgan daudz naudas tam ir plānots arī veltīt, vairāk strādāt ar ģimenes ārstiem un sadarboties dažādiem mediķiem savā starpā. Tas viens no rādītājiem, kas liecina, ka tā ir liela problēma psihiskā veselība, ir pašnāvību skaits Latvijā. Mēs esam no tajos negatīvajos līderos, diemžēl. Īpaši pusaudžu vidū, kas, protams, ir ārkārtīgi satraucoša tendence, un tādēļ arī šajā plānā paredzam nevien ģimenes ārstu, bet arī pedagogu izglītošanu, iespējami agrīni pamanīt uzvedības traucējumus, kas varētu liecināt par psihiskas dabas problēmām. Bet nauda šiem plāniem būs nākamgad, jo premjers arī nesen mums intervijā teica, ka
ka ministri ir iesnieguši daudz dažādas idejas un pieprasījumus kopumā laikam uz 600 miljoniem, nu, bet naudas nav. Jā, labā ziņa, ka šogad nauda ir, un tie ir 6,7 miljoni. Mēs jau uzsākam šādu gan apmācības programmu izveidi, gan arī to daudz speciālistu komandas, kas strādā kopā ar psihiatriem, kur ir arī psihologi un dažādi veidi mākslas, mūzikas terapeiti, plašāka palīdzība. Bet nu, tad tais svaru kausos ir tas jautājums, cik mēs vērtējam mūsu pusauģu dzīvības, un šajā gadījumā tā nav metafora, bet ļoti, ļoti burtiski. Jā. Vēl par padomju izveidi lielajām slimnīcām, nesen par to izteicāties, ka līdz rudenim tas varētu tikt izdarīts, tātad izveidots padomju slimnīcām. Cik šobrīd ir nepieciešama padomju izveidi? Protams, ir arī viedokļi, kas saka, nu, teiksim, vai tam vajadzīgs tērēt naudu, jo mums ir nauda nepieciešama citviet veselības nozarē. Kā jūs redzat šo situāciju? Profesionāli atlasīta padome bez politiskas iejaukšanās, izņemot, ja politiska iejaukšanās ir vēlme, lai slimnīcas tiek pārvaldītas profesionāli un efektīvi, ir liels, liels atspaids valdei. To mēs redzējām ar 2,5 gadus pirmās un, diemžēl, šobrīd jau atlaistās Latvenergo padomes darbu. Tas palīdz uzņēmumam, tas palīdz īpašniekam un tieši ar tādu mērķi arī es raugos uz slimnīcu padomēm. Tik tālu, cik tā būs mana teikšana un atbildība, es varu dot savu godavārdu, ka šīs padomes nebūs politiķu tā kā izklaides vietas, bet profesionāli atlasīti cilvēki ar saprašanu gan ārstniecībā, gan uzņēmumu vadībā. Cik naudas tam vajadzēs? Tātad saskaņā ar likumu padome saņem noteiktu atlīdzību, kas ir piesaistīts valdes lielumam, bet valdes atalgojuma lielumam, bet šeit es gribu teikt, ka padome, ja tā ir profesionāla, atpelna sevi pieckārtīgi, lūkojoties, lai iepirkumi uzņēmumā ir bez korupcijas pazīmēm, lai uzņēmums tiek pārvaldīts efektīvi, tā kā šī ir investīcija, kas atmaksājas. Pagājušajā nedēļā ziņā stāstījām par to, ka veselības ministrija vērsusies valsts policijai arī konkurences padomē aicinot vērtēt iespējamās krāpnieciskās darbības saistībā ar e-veselību. Tur ir stāsts par programmām, kas iespējams sadārdzināts par licencēm. Tas nav gluži par e-veselību. Viens tas ir Veselības ministrijas informācijas tehnoloģiju centralizācijas projekts, un otrs ir tas veselības apdrošināšanas finansēšanas, tur šķirošanas rīks. Kā atklājās tās nelikumības iespējamās? Bija noteikti ziņojumi, cilvēki signalizēja, kurās vietās lūkoties, un tad mēs izlases kārtībā veicām pārbaudes divos svaigākajos projektos, un diemžēl tur, vai jāsaka par laimi, tad arī šīs krāpnieciskās schēmas tika atklātas, un es ceru, ka tas raida nepārprotams signāls, ka veselības ministrijas ne e-veselībā, ne IT iepirkumos šobrīd cilvēkiem, kas vēlas krāpties, darīt nav ko. Kas ir ar tiem darbiniekiem? Kas tur varētu būt bijuši iesaistīti? Tātad tur ir tā, ka kolēģi virknē nestrādā vairs. Nacionālā veselības dienestā ir disciplināra lieta ierosināta pret Nacionālā veselības dienesta vadītāju, jo viņa, diemžēl, tie atbildības ķēdē ir pēdējais cilvēks, kurš ir parakstījis. Bet, ja nestrādā, tad jau nebūs kaut no kā prasīt atbildību? Jā, šajā gadījumā tais IT projektos centralizācijas tie cilvēki nestrādā, bet mēs esam tātad šīs vājās vietas un vietas, kurās šīs negodprātīgās darbības veiktas, identificējuši un novērsuši, kas ir labā ziņa, ka reizēm, manuprāt, tas sots nav primārais. Primārais ir novērst šādas nelikumīgu darbību atkārtošanās iespēju. Vēl īsti noslēgumā lauku ģimenes ārstu asociācija nesen bija mūsu studijā un pauda, nu, teiksim, tādas bažas par to, ka šobrīd ir ļoti apgrūtināts ar e-veselību izrakstīt kompensējamo medikamentu recepti tādā kārtībā, kas ļautu pacientiem tos iegādāties pa daļām. Nu, un tur ir arī pretējais viedoklis, ka tāda problēma īsti nav, jo var vienkārši izrakstīt trīs recepts. Kā jūs kā ministri īsumā komentētu? Ir problēma tur vai nav problēma? Es saprotu tīri cilvēciski ģimenes ārstus, ka ir grūti, teiksim, strādāt reizēm ar e-veselības sistēmu, bet
kā savukārt pilsētas ģimenes ārsta apliecina, ir iespējams uz kompensējumiem medikamentiem izrakstīt 3 receptes, un varbūt tas nav visērtākais variants, bet tā ir pretimnākšana pacientam, un viņš šo recepti var izpirkt katru savā reizē, un tādēļ nav jāmaksā tā visu 3 mēnešus. Tad jau problēma tur nav nekāda? Nu, īstenībā nav. Paldies, ka bijāt mūsu studijā.